Re, viss ēters ir te! Uzņēmumam Liepājas autobusu parks, kurš kopš jūlija sākuma Ogres un Aizkrauklas novados nav izpildījis vairāk nekā 350 reisus, līdz šodienai jāsniedz informāciju par autobusu vadītāju skaitu un rezervēm pakalpojumu nodrošināšanai. Lai arī uzņēmums pats ir sūdzējies, ka trūkst šoferu, kas var strādāt, autotransporta direkcija brīdinājusi, ka varot arī laust līgumu ar uzņēmumu. Kā risināt problēmas ar sabiedriskā transporta pieejamību reģionos, arī par sankciju ietekmu uz Latvijas tranzīta nozaru un par plānu ar likumu mazināt šķērkļus Rail Baltica projektam. Mēs šorīt sarunāsimies ar satiksmes ministru Tālu Linkaitu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Sāksim tiešām ar šo situāciju par sabiedriskā transporta pakalpojumiem reģionos. Jūsu tāds īsts rezumē, kāpēc vispār notika tas, kas notika? Mēs runājam no vienas puses, protams, ir dzirdēts par to, ka šoferi slimošana, maz attiecīgi braucēja, bet mēs zinām, ka bija jauni pārvadātāji, kas savu varēšanu konkursā bija apliecinājuši, bet realitātē galīgi šķība te ir sanācis jūlijā. Jā, mēs pēdējo 3 gadu laikā pārējam uz jaunu kontraktēšanas sistēmu, uz ilgtermiņa līgumiem, 10 gadu līgumiem, un jau 7 šādi līgumi darbojās. Tā skaitā viens no šiem pieminētajiem, un katru reizi, kad notiek šī pārēja, kur faktiski burtiski vienas nakts laikā 60 šoferiem, teiksim, 23 ir jānodod autobusu vienam pārvadātājam un nākamajā rītā jāsēžās pie cita pārvadātāja, citiem autobusiem jābrauc uz citiem reisiem. Tur notiek tādas zināmas haosa pazīmes. Un autotransporta direkcijai šis nav pirmais gadījums, un tāpēc bija jau jābūt gataviem pārbaudīt visu pirms šis līgums tiek izpildīts, un arī šīs pārejas laikā bija jābūt gataviem informēt sabiedrību labāk. Tad zinām daļa atbildības jūs norādāt uz direkcijas? Jā, protams, jo šis nav pirmais līgums. Mēs līdzīgus gadījumus piedzīvojām arī Rīgā, pie Rīgā. Bet tik masveidīga reisu neizpilda šķiet ir tieši šajā gadījumā? Jā, šis gadījums ir īpašs, un, manuprāt, uzņēmumam vajadzēja savākties un strādāt labāk, sagatavoties, lai šo līgumu izpildītu. Bet nav tā, ka uzņēmums varbūt vienkārši nestāstīja īsti taisnību par savām spējām uzņemties līgumu, izpildi, realizēt šo līgumu, ko tas ir iegūst. Varbūt, ka mazliet pārspīlēja. Tātad tas, kas uzņēmumam ir jāapņemās, tas ir iegādāties konkrēts autobuses jaunas, jo visi šie autobusi, ko mēs redzam kadrā, ir jauni. Un atbilstoši prasībām to arī autotransporta direkcija bija pārbaudījusi. Tas, kas acīm redzot netika līdz galam pārbaudīts, ir šī šoferu pieejamība. Jo te ir tā problēma, ka vienā vakarā šie šoferi strādā vienā uzņēmumā, un otrā rītā šiem šoferiem ir visiem jāparādās darbā citā uzņēmumā. Tā noteikti ir problēma, bet tā noteikti bija ļoti liela problēma visiem tiem iedzīvotājiem, kuri gaidot autobusu. Palika turpat pieturā gaidot, nezinot, kas tālāk notiks. Varbūt viņi arī netika uz darbu, varbūt viņi arī kavēja darbu. Tā situācija vienkārši nav pieņemama. Jā, tieši tā, un tāpēc arī katrs šāds te gadījums ir arī pārbaudījums autotransporta direkcijai. 500 eiro sots Liepājas autobusu parkam adekvāts? Tātad pirmkārt sāksim ar to, ka nebija izstrādāta informēšanas sistēma. Pasažieri nezināja, kur nokļūt, kā nokļūt, kādas ir viņa tiesības. Un tas bija autotransporta direkcijas pienākums nodrošināt, lai šī sistēma darbotos. Un es domāju, ka no šī tiks izdarīti arī secinājumi gan attiecībā par šādu ārkārtas situāciju, ārkārtas risinājumiem, gan arī par pašiem pārvadātāju problēmām. Ministrs, mans jautājums bija par citu. Vai 500 eiro sots par vairāk nekā 350 neizpildītiem reisiem ir adekvāts? Tātad tur ir sodu sistēma, ko mēs esam pārņēmuši no Zviedrijas. Jūs uzskatāt par labu un adekvātu? Un tas ir tikai viens no punktiem līgumā par reisu neizpildi. Ir arī citi punkti līgumā, kas kopsumā veido pārkāpumu par sistemātisku pārkāpumu neizpildi un attiecīgi noveda pie līguma laušanas, kas acīmredzot jau ir procesā. Līguma laušana ir procesā? Tātad tiek veikta pārkāpuma uzskaite, tiklīdz nonāk līdz sistēmiskiem pārkāpumiem, tātad ir iespēja laust līgumu.
Kā ar cilvēkiem, kur nesagaidīju šos autobusus, varbūt piemēdiķiem dodoties, varbūt uz darbu, kā Linda iepriekš arī sacīja, proti, vai viņiem par šo iespējams nodarīto arī zaudējumu, kaitējumu, ir iespēja vērsties pēc kompensācijas, saņemt valsts direkciju? Kur? Protams, tātad pasažieriem ir tiesības pirmkārt izmantot jebkuru satiksmes līdzekli, lai nonāktu gala punktā. Piemēram, jūs varat izsaukt taksometru un braukt ar taksometru tur, kur jūs bijat iecerējuši, pēc tam ar visiem rēķiniem doties pie pārvadātāju un pieprasīt pilnu zaudējumu atlīdzību. Arī tāda gadījuma ir, ka, piemēram, bija jānokļūst uz lidmašīnu un tik nokavēt lidmašīnu, tātad visi šie te izdevumi, kas saistīti ar ceļojuma radušies zaudējumi, tie visi ir jākompensē pārvadātājiem. Nu, ko mēs varam, ka pārvadātājs arī likumu šajā ziņā ievēros. Jā, citas tēmas, bet šobrīd to ir daudz par tranzītu. Vēlamies to kopējo ieskatu gūt, cik būtisks samazinājums pašlaik ostās arī pa dzelzceļa pārvadājumiem. Lielākoties dēļ sankciju radītās ietekmes ir vērojams, vai tas ir, kā jūs varētu teikt, pārziemojams vai tomēr kritisks? Jā, mēs gatavojāmies uz tādām nopietnākām problēmām tranzīta nozarē. Pagaidām tās vēl nav iestājušās. No statistikas redzam, ka tieši otrādi salīdzinājumā ar pagājušo gadu ir pieaugums. Cik liels? Kravu pārvadājumā apmēram 13%. Un šis te pieaugums, viņš ir saistīts pirmkārt ar mūsu darbu Kazahijas virzienā, Kazahijas ogļu pārkraušanu, ar darbu ar partneriem Uzbekistānā, arī citās Centrālā Āzijas valstīs. Un arī tas, ka mēs redzam gada pirmajā pusē, ārvalstu kompānijas daudz vairāk izved savas iekārtas, konteinerus, citas preces no valsts, arī sadarbības partneri ar Krieviju cenšas savus darījumus pabeigt. Līdz ar to mēs īsti vēl nezinām, kāda izskatīsies gada otrā puse. Ir pietiekami liela nenoteiktība šajā jomā. Bet nenoteiktība lielāka pašlaik ir tieši par dzelzceļu runājot, vai arī to visu summējot gan uz dzelzceļiem, gan uz ostām attiecinot? Mums ir vienots tranzīta koridors, līdz ar to tās savstarpēji saistītas lietas. Protams, ka ostas strādā arī uz vietējām kravām vairāk līdz ar un arī uz importu. Mēs arī redzam jaunus kravu pārvadājumu virzienus, strādājot kopā ar Ukrainas valdību. Uz Latviju ir sākušas nākt pirmās labības produktu kravas, kuras tiek caur Latvijas ostām tālāk. Cik daudz šādu kravu caur mūsu ostām? Novadīts, tās ir pagaidām uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmas kravas, bet redzam šo virzienu, tāpat arī nu, pat nesen pārrunājot ar Polijas vadību, viņa meklē jaunas iespējas iegādāties ogļu kravas savas apkuras sezonas nodrošināšanai un tā skaitā izmantot arī Latvijas ostas. Gdiņas ostas partnerība, cik es saprotu šī konkrētā. Jā, es gribēju precizēt par šiem graudu pārvadājumiem, par vagonu pietiekamību. Aprīlī šķiet izskanēja ziņas, ka no Krievijas vairāki vagoni šeit varētu nebūt nonākuši, palikuši tur. Vai tagad tas ir atrisināts? Vai ir pietiekams vagonu skaits šeit, kas attiecās uz graudu pārvadājumu? Jā, šobrīd visi solīties 600 vagoni ir. Ir arī Latvijas dzelzceļš ticies ar graudu ražotājiem, zemniekiem. Ir pārrunāts tehniskās detaļas, kā viss notiks graudu savākšanas sezonā. Ļoti ceru, ka viss notiks raiti un problēma nebūs. Jūs sakat, situācija ar tranzītu nav tik slikta, kā varēja gaidīt. Tā ir laba ziņa patiešām, bet šodien valdība slēgtajā sēdē. Daļā lems par Latvijas dzelzceļa turpmākās darbības nodrošināšanu. Tas nozīmē šobrīd neiešpricējot valsts naudu, Latvijas dzelzceļš beidz pastāvēt tuvā laikā? Tajā brīdī, kad sākās karš Ukrainā, bija skaidrs, ka dzelzceļš būs viens no tiem, kas cietīs visvairāk. Un arī tika veikta aprēķina par to, kādas sekas varētu būt, ja mums vispār šeit nolaižās dzelzs priekškars un nenotiek kravu pārvadājumi ar mūsu kaimiņu valstīm. Kā es teicu, sliktākais nav noticis, bet mēs esam izstrādājuši tādus četrus dažādus scenārijus, kā situācija varētu attīstīties. Un, protams, atbilstoši katram scenārijam ir arī savas izmaksas. Protams, ka dzelzceļš ir jādotē, lai mūsu infrastruktūra varētu funkcionēt. Cik lielas tās izmaksas ir, no cik līdz cik pie katra scenārija?
Tā ir informācija, kas ir ierobežotas pieejamības. Varu teikt, ka tie, protams, ir 10 miljoni eiro. Desmiti vai simti? Tie ir 10 miljoni eiro, kas katrā konkrētā situācijā būs jāpiešķir. Tad, cik tālu to iespējams atklāt par šīs dienas valdības slēgto sēdes daļu, tad tiks lemts par šiem, ja var saprast, četriem scenārijiem, kurš no tiem pašlaik ir aktualizējams un kādu veidu atbalstu. Jā, šobrīd iepazīstināsim valdību ar situāciju, kā mēs to redzam. Ja mēs runājam par ostām un to pārvaldību, tad arī līdz 1. septembrim valdībai ir jāpieņem lēmums par līdzdalību kapitāla sabiedrību dibināšanā Rīgas ostas pārvaldīšanai. Tur process līdz septembrim būs? Process iet savu gaitu, ir izveidotas gan darba grupas, kas strādā pie jaunās sabiedrības dibināšanas, gan arī pie esošās brīvostu pārvalžu likvidēšanas. Ir sagatavots jau ministra kabineta rīkojums attiecīgi par jaunas kapitāla sabiedrības dibināšanu. Mēs redzam arī Rīgas pilsētas pusē, tiek pieņemti visi nepieciešami lēmumi, tā kā tur situācija iet uz priekšu atbilstošos likuma prasībām. Ko Rail Baltica likums mainīs šajā situācijā? Arī viens no valdības sēdes darba punktiem šodien. Var noprast, ka tur paredzēts ir novērst nesamierīgas, nesaistītas prasības, ko varētu izvirzīt projektam un ļaut nojaukt arī vairākas kultūras pieminekļus. Speciāls likums tam bija vajadzīgs pāri šim šķēršļiem. Pat nebija iespējams tikt, tagad tāds force majoriskas grupas. Jā, nu mums tāda savdabīga situācija veidojās Latvijā, ka katram konkrētam gadījumam tiek pieņemts savs likums. Protams, ka labāk būtu, ja visi strateģiskie objekti, vai tā būtu robežu būve, vai gāzes termināls, vai arī mūsu gadījumā ne tikai Rail Baltica, bet arī lielās jaunās šosejas, kas tiek būvētas, ja tās tiktu būvētas normālā kārtībā. Bet šeit tomēr ir daudz jautājumu, kas parādās Rail Baltica būvniecības procesā, kas līdz šim nav bijuši risināti gan īpašumtiesību, gan vides prasību jomā, gan arī tehnisko noteikumu un būvniecības procesā, kas ir ar likumu atrisināmi, un mums šī Rail Baltica trasa ir nepieciešama pēc iespējas ātrāk. Un, protams, mums vēl ļoti daudz jautājumu, laiks gan skrien nepielūdzam uz priekšu, bet tāpēc mēs gribam pavisam īsi lūgt sarunas noslēgumā. Valdība arī skatīs ziņojumu par valsts autoceļu sakārtošanas programmas izpildu. Tādu īso versiju, kā jūs raksturotu, cik tā izpilda veiksmīga ir? Ja mēs skatāmies iepriekšā periodu līdz 20. gadam, lai cik tas nebūtu jocīgi, bet mēs esam visu to, ko mēs esam paredzējuši, ko valsts ir paredzējusi attiecībā uz ceļu sakārtošanu, viss ir izpildīts, un tas ir tieši pateicoties pēdējo 2-3 gadu papildu finansējumam ceļu jomā, un šis te ziņojums ir no vienas puses atskats, kas ir paveikts, no otras puses tāds kopskats par plāniem, kas mums ir gan galveno ceļu sakārtošanā, gan reģionālo, gan vietējo ceļu sakārtošanā nākotnē. Kādi plāni? Parasti ceļinieki saka, viss katastrofa katru gadu, mēs to dzirdam. Pāri ar laimi, tā katastrofa nav iestājusies, nauda tomēr vienmēr atrodas, bet domājot par šo sarežģīto situāciju, kādā mēs pat labi esam. Manuprāt, svarīgs ir sistēmisks darbs, un to mēs varam redzēt galveno ceļu jomā. Faktiski visi galvenie ceļi ar atsevišķiem posmiem jau ir sakārtot, un reģionālo ceļu jomā mums ir plāns līdz 2027. gadam, kā pakāpeniski arī tur tos ceļus, kas vēl nav asfaltēti, kas vēl atrodas sliktā stāvoklī, tos sakārtot. Lai nu izdodas. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies, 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 ka aicināt.